Sadosimies rokās. Šovasar aicināja Ikšelas noda privātais bērnudārs Ķiparenams. Ar pašvaldības sociālā dienesta un biedrības dzīves skola palīdzību arī šogad noorganizēta nometne 15 Ikšelas novada maznodrošināto ģimeņu bērniem. Mums sadarbība ļoti lieliski izveidojās Ziemassvētku pasākumā. Un par cik gribās šīs tradīcijas Ikšķelē turpināt, tad arī vasaras nometni mēs veidojām kopā un ar mērķiem tādiem, lai bērniņi socializētos savu vienaudžu vidū un pavadītu interesantu laiku. Nu, būtībā vienkārši aktīvi, interaktīvi, vienkārši programma tika veidot dažādas rotaļas, dārgumu medības, bet es mēģināts bija tā kā saistīt. Tur no rīta mēs veidojam lukturīšus, tad mēs iededzam lukturīšus, tad mēs ejam dārgumu medībās. Un tad mēs atgriežamies un redzam, kur mums jāatgriežas. Un, nu tā, būtībā viss bija tāds ļoti saistošs un interesants, tomēr piesaistošs bērniem. Un vēl ļoti vēlējāmies, lai viņiem būtu arī ko paņemt mājās, ka viņi ir kaut ko skaistu pagatavojuši un izveidojuši, un tad viņiem paliek labas atmiņas par to. Biedrība dzīves skola aizdītajos gados aktīvi iesaistījušies dažādu nometņu rīkošanā. Vēl aizdītajā gadā piesaistot Ikšelas pašvaldības finansējumu, tika organizēta nometne Tīnūžos, bet tagad, ar Lielvārdes nodu pašvaldības atbalstu, tā notikusi arī Kaibalā. Šis bija pilnīgi cits izaicinājums šos mazos ķiparus savaldīt. Kā tas vērtējums šobrīd, tas rezumē pēc šīs nometnes liekas? Nu, viņi nosaka ritmu nometnes. Tev ir jābūt gatavam, jāimprovizē. Un pirmā diena ir vispār īpaša, kamēr vispār pierod pie jaunās vides. Pēc tam jau ir vieglāk. Trešā diena jau bija super. Tad jau viņi ir atslābinājušies, viņi mums uzticās. Gan Ķiparu nama, gan dzīves skolas komanda pauš pārliecību iesākto labo darbu un izveidoto sadarbību turpināt. Nometnes organizēšana nebūtu iedomājama arī bez lielajiem draugiem. Finansiāliem atbalstītājiem Ikšelas noda domei un Ķipara nama apmeklētāju vecākiem, atraktīviem ikšeliešiem, kas nāca talkā ar savu darbu un citiem. Mans aicinājums bija tāds arī, ja cilvēki tīri finansiāli nevar palīdzēt, tad viņi var palīdzēt ar savu attieksmi, ar savu darbu. Un tā arī bija, kad šie cilvēki paši arī nāca pretīm un teica, es varu nākt palīdzēt pastāstīt par vēsturi. Un es uzskatu, ka tas ir tas viens no lielākajiem ieguldījumiem. Nākamie sadarbības projekti visticamāk dienas gaismu ieraudzīs tuvojoties Ziemassvētku laikam, bet šobrīd nedaudz jāievelk elpa, noteikti gatavošanās jaunajam mācību gadam. Nokomplektētas grupiņas notiek adaptēšanās un iejušanās bērnudārza vidē. Ķipara namā šogad skolas gaitām gatavosies 45 bērni. Dāca Trabocka, Zanda Treško, Ogres televīzija.